Labdien, kolēģi! Finanšu nodaļa piedāvā dienas kārtību. Iebildumi? Nav. Nav? Nav. Apstāties. Labi. Labdien! Par finansējumu nekustamā īpašuma vēl liela asimtāca, mēs par reģistrēšanai zemes grāmatā un jaunprojektējumu ielu Staldzenes atbūves rajonā aktualizācija valsts zemes dienesta NIVKIS. Lūdzu. Jā, lūgums. Mēs nezinām to saīstinājumu. Nekustamā īpašuma katastri, valsts katastri informācijas sistēmā. Kas atkārtos? Nekustamā īpašuma valsts katastri informācijas sistēmā. Jā. Es lūdzu. Latviju valodu mācījies, tad jau kaut ko atcerēties. Lūdzu. Lūdzu pieķert finansējumu 490 eiro apmērā no šiem mērķim rezervētiem līdzekļiem, ko divi jautājumi sakārto, ka nepaldīja 18 domļu lēmus par šīs zemes gabalu piekrītību Ventspils pilsētas pašvaldībai. Tas ir svarīgs, respektīvi, ka mūsu viena no investīciju projektiem pils 45 realizācija. Mēs plānojam investēt un pievienot to zemes gabalu pils ielē 45 zemes gabalam, ko mēs iegādājāmies. Un otrs ir, kā jau priekšsēdētāji mums minēja, Staldzenes teritorijā tā ir sakārtot nekustamā īpašuma struktūra, tad privātie ir uzmērīgi zemes gabals, mums vajadzētu sakārtot šī informācijas sistēmā ielu teritorijas, un tam nepieciekams 70 eiro. Ka budžets stādīja šitas divi objekti iekšā mums, ja? Viņi nebija iekšā. Nebija iekšā, bet... Ar kur tu mēs ņemsim naudu? No rezervē. Mums paredzēja reģistrācija. Rezervē. Viss nebija sadalīts, jā? Jā. Skaidrs. Labi. Lūdzu, kolēģi jautājumi? Nav. Klau, man liekas, ka tai visrakstā tas rīkoja. Tur vajadzētu norādīt tās adreses, savādāk viņi būs grūti identificēt. Nu, atrast. Saprot? Jo tāds vispār es par nekustamības un reģistrācijas zemes grāmatas 16. Gadā. Es uzmanīju, ka jāskatāt cauri. Bet tur ir pielikums ar VSR entajiem, ko mēs jau skatījām vienreiz komisijā. Tur ir kopumā... Tas ir vispārējais rīkojums. Jā, vispārējais. Jā, es domāju, ka tas rīkojums ir par šito. Nē. Ar šitam nekāds rīkojums nekas nebūs, ja? Pēc komisijas tiks sagatavots rīkojums. Nu tad visrakstā būs tas nosaukts. Jā, parādīs. Saprāt, jā, viss pareizi, jā. Noņem priekšlikumu. Lūdzu. De? Labi, paldies. Paldies. Par Ventspils bibliotekas 16. Gada budžeta grozījumiem, lūdzu. Labdien. Šajā gadā bija paredzēts iegādāties vitrīnas izstādēm. Jā. Tā kā mēs cenas noskaidrojām, kādi iznāk vienā gabalā, tad mums, teiksim, pasūtot šogad 4, ražotājs iedeva diezgan lielu atlaidi, kaut kāds 162 eiro, un mēs gribam... Iekonomējā cik? 174 eiro. Jā, un gribu to naudu iztērēt, kam? Mums jāsakārto ir apkopējām jauzais skaps, kur savas personīgās mantas un slotas ielikt. Pārmentāt. Lūdzu, jautājumu? Paldies. Priekšnikums? Paldies. Jā, labi, paldies. Paldies. Visu labu. Par nodibinājumam Ventspils augsto tehnoloģiju parku delegēto pārvaldes uzdevumu izpildi 2016. Gada un bija atcerības līdzības. Ok, paldies tā. Lūdzu. Labdien. Lūdzu. Jaunā nodaļas vadītāja, jā. Sveicam. Pirmo darba nedēļa, jā. Otrā darba diena. Paklāja Nansberga, ekonomas nodies vadītāja, mēs neesam dažiedzinājums tikuši. Es došu vārtu Mārtiņam Veldem, kuri ir iesnieguši sasaktošu prezentāciju. Mums ir Ventspils augsto tehnoloģiju parks iesniedzis atskaiti par otrā ceturkšņa uzdevumiem, delegēšanas līgumu to izpildu. Kopumā ekonomas nodeļai ir izvērtējis atskaiti, un mēs esam konstatējuši, ka ir
lieliski tikuši galā un pārsvarā labi, īpaši ar tiem uzdevumiem, kas ir vairāk atkarīgs no tās procesa organizēšanas un par ko tieši var rezultāts iespēdot pat ideja studija. Varbūt neliela riski ir ar tiem rādītājiem, kas ir saistīti ar jaunu uzņēmumu izveidošanu konkrēti, kas nav tieši atkarīgs no viņiem, bet tomēr šiem mārķiņšiem. Tad par to čiču detalizēt. Pastāstīs. Jā. Labi, Lūdzu, cik vajag laiku? 35 minūtes. 5 minūtes, jā. Lūdzu. Patiesi tagad svieši atbilst uz delegēšanas līniju ar uzdevumiem un kā ir beidzies. Tātad delegēšanas līgumā ir paredzams divi konsultāciju veidi, viens no tiem ir vienreizējais, tikšanās ar ideju autoriem, un viens ir tāds padziļināts darbs ar ideju autoriem. Faktiski šeit kreisā pusē redzams trīs ceturši plāns, no kurām... Tas ir gada plāns vai tas ir divi ceturši plāns? Trīs ceturši plāns. Trīs ceturši plāns. To vajag rakstīt tā. Jā. Un ja tā kā jūs rakstat, tas ir gada. Mums ir līgums, mums ir Tur gan ir divi ceturkšņi. Šeit ir otrais ir divi ceturkšņi, tā ir izpildi, bet faktiski gada plāts, mums ir nāk līdz trešā ceturkšņa. Mums ir uz trim ceturkšņiem līgumu, tāpēc tas ir arī viss kopumā. Jā, labi sapratām, vai tālāk? Faktiski plāts ir tāds, kad ir, ir vismaz 21 reizējās tikšanās un konsultācijas ar ideju autoriem, un vismaz darbs ar 18 ideju autoriem padzīvināt un pastrādīt. Līdz otrā ceturkšņa beigām ir bijušas 14 tikšanās ar ideju autoriem, kur attiecīgi pie mēs iedzīvojamies idejā un palīdzam tā vienmēr. Attiecīgi tad viņi iet tālāk un darbojas. Un tad ir bijis darbs ar 15 ideju autoriem padziļināt, kas arī turpinās vēl joprojām. Es tad arī ieskicējuši, kas ir šie jaunie ideju autori otrā ceturkšņa, ar ko mēs strādājuši un kas ir izdevies. Tad es ideju tālāk vēl mūsu laidu. Tad šeit par idejām, ar kurām tika veicis darbs otrā ceturksnī, tad, ja mēs ejam šeit bildē, redzams šis augu sensors. Faktiski Ventspils augstskolas elektronikas studenti izdomāja, ka viņi grib attīstīt produktu. Tad ir augs, kas tā kā līdzīgi kā Tamagotchi ir dot signālu, ka viņam vajag viņu aplaistīt, pievienot minerālu mēsas vai vēl kaut ko. Viņi izstrādāja prototipu, tad pēdējos 2-3 mēnešus strādāja inženieri ielas telpās un demonstrēja mūsu Latvijā reizi ar šo prototipu. Un šāds viņš izskatās ar Natalija uzīkā. Viņiem tālāk darbs ir jāpabeidz aplikācijas izstrādi, kas dod ziņu šim vietāluruņu lietotājiem, un tad jau būs tālāk tirgus apgūves aktivitātes, kad tāds labs stāsts. Tad ir uzņēmums vēl izveidots. Tad tālāk ir automazgātības izveide. Šeit mēs kopā ar idejas autoru domi tādi, ka uzņēmējs viņam ir iekārts, kurām var veikt automašīnu mazgāšanu pie uzņēmumiem, kas būtiski atvieglo uzņēmumiem problēmu ar to, ka jāmēr mašīnas uz automazgātību, jātērē laiks un cilvēku resursi. Un šeit uzņēmējs dabūjām altumu finansējumu, sagatavojam kopā pieteikumu. Dabūjies vides pārvaldes atņaujumi, un nesam bija arī uz domi, uz sēni, kur runāja par to, lai domi dod atņaujumi noteiktās vietās veikšo mazgāšanu. Un mēs stāstam, ka ir gaidīts iekārts. Ir trupa pārvietojumā iekārtumam, ja? Jā, jā, jā. Tvaiku, jā. Tvaiku, jā. Gan virsbūvu varēs mazgāt, gan arī salonu, un faktiski ir arī apliecinājumi uzņēmumi, ka tas ir interesanti un vajadzīgi. Iekārts ir ceļā, un darbība varētu uzsākties 7. oktobrī. Labi, tālāk, jā. Tad tālāk šeit bija amatnieku darbnīca, bet tur attīstība bija pārtraukta. Restaurācijas darbi kokam, konditorijas produktu ražošana arī attīstība bija pārtraukta. Atpūtas bāzes, attīstības projekts arī attīstība šobrīd pārtraukta. Šeit tika izrādās projekts, bet nedabūja finansējumu. Tad šeit spēļu ražošana piedalījās biznesa ideju konkursā ceļu karte. Izstrādāts ir pirmais prototips esošu uzņēmumu ietvaros. Šobrīd uzņēmējs strādā pie tirgus aktivitātēm un certificēšanas šo bērnu rotaļlietu. No filtra materiālu, kas ir ar vairāk maziem bērniem, tas tas labais tāds. Un pēdējā ideja filtra izstrādājuma ražošana piedalījās arī konkursā ceļu karte. Es tam arī Latvijas universitātes rīkotajā Etsy vai tā tirdzniecības platforma kā Amazon un eBay mini akceleratora un šobrīd
turpina attīstīt veci, veikalu un uzrādāt idejas. Tā kā, tad faktiski līdz šim pirmajos divos sapršķos, tad ir divi izveidot uzņēmumi. Viens ir tātad pašnodarbināta persona, Rudis, kas dabūja grantu no nodarbinātības valsts aģentūras un ir iepirkts modernas autodiagnostikas iekārtas un bijušajā Opel centrā, tad sniedz šobrīd autoelektriku un autodiagnostikas pakalpojumus. Tā kā darba netrūkst, tā kā viss notiek. Tad otrs ir jau minētais automazgāšanas uzņēmums, kas teiktu sāks darbību arī praktisko. Un kā jau minēju, vēl ir šīs uzņēmumas, kas attīstīs bērnu spēles, kas ir esošu uzņēmumu ietvaros, un vēl ir šie studenti lauku sensori, kam arī visticamāk no kādām brīdiem, kas ir interesēts uzņēmums. Kāds šobrīd ir status ar šo uzņēmumu veidošanos laiks pēcēc. Un tad ir vēl trīs slaidiņi. Tad viena no aktivitātiem ir apmācības sniegšana komercdarbības jautājumos biznesa uzsācējiem. Gada klāt 135 personas, pirmo 24 laikā esam nodrošinājuši 4 apmācības, otrās atrapsnīja 3, šeit redzam. Tās ir unikālās, ja? Tās nav, tur varētu būt kaut kādi gadi, kas arī nāk uz vairākiem semināriem. Nē, man lūgums, jūs dodat vai jūs slēgt unikālās personas, savu darbu. Okay. Ja viņš nāk, tad viņš tas ir viens, ja? Jā. Savu darbu, viens desmit apkārējas atnāk un iznāk desmit. Nu, to mēs varam tādās trešo ceturksnīgs pielikt, precizēt. Tad, jā, šeit ir redzamas tēmas, lektori, ar biznesa modelēšanu, firmas, konkurentu izpēti un finansējumu iespējas. Tāda, zinoši lektori. Mm-hmm. Tad ir citas aktivitātes. Tad vasarā bija jauniešu māja organizēja biznesa vasaru skolēniem, un mēs piedalījāmies tā mentori. Tas pieskatījām visu procesu un patīkam rezultāti. Daži sākam domāt šajās kategorijās iet tikai 9. Klasē, bet domā par pašiem maksām un galvacenām. Viņi ir jūras sārtos, viņi ir bez lediņš, kuriem tirgojas savas produktus. Kā arī ir bijušas vieslakcijas, mēs mums augstskolas biznesa studiju, ir biznesa studiju studentiem. Un noslēgumā mārketings ir aktīvi strādās ar sociālām kontiem, Facebook, draudiem LV kontiem. Attiecīgi katrā publicētas 24 ziņas, otrās ziņas. Un arī 8 relīzes ir izsūtīts ar mūsu mājaslaps e-pasta kontiem. Tas arī īsumā viss. Jā, jūsu kolēģi, jautājumi. No? Jā, tie, kur mums bija sestais slaids. Teikt, nu numurēt, jā? Tā, šitas? Nē. Šitas? Investīva, jā. Tur ir tas jauniešu domas projekts biznesa vasara. Tā, ka mēs tikāmies jauniešu mājā, kad tas bija, kaut kad pavasarī. Agrāk, jā, pavasarī. Un tad no tiem skolu jaunības mēs dzirdējām, ka viņi vēlētos, lai viņiem ir vairāk ar viņiem strādā, kā nu tas, ar biznesa ideju veidošanu, ar jauniešu uzņēmumu, tādu, nu kā apmācību sev. Ja? Es nezinu, cik tur tālu pavisies tas jautājums. Bet varbūt jums tur varētu būt kaut kāda sadarbība ar skolām, jo jums jau tomēr, jūs tajā virzienā, jums ir lielāka pieredze, varbūt jūs varētu vēl kādu piesaistīt. Un, jo es baidos, ka tās skolas to jautājumu tā no ielas, mēs mums ja to ikdienā nedarbojas, ka viņi to nevar pacelt. Tāda man tagad radās ideja, kam mēs klausījos. Mēs tieši pirms šīs komisijas tikāmies ar pārstāvjiem ideju studijas, es arī uzrunāju par šo, ka man liekas, ka, nu, ka es iespējams rīt arī braukšu, mēs pārmēsim sīkāk arī manas idejas. Man liekas, ka būtu ļoti vērtīgi, ja mums būtu mēs šo viņu zināšanas kapacitāti, atraktivitāti izmantotu darbam ar jauniešiem gan skolām, jo
skatoties, kā es minēju, man liekas, salīdzinot tos rezultātus, mēs cik mums rezultēs tajās jaunās darbvietās un uzņēmumos, tas ir salīdzinoši maz, un tas ir tas galvenais rezultāts, ko mēs tiecamies. Bet, lai šo uzņēmējdarbības garu attīstītu, ir ļoti svarīgi strādāt jau ar jauniešiem, lai to radošumu, to dzirksti jau iedzītu mums skolas vecumā, varbūt pat kādreiz ātrāk. Bet to mēs iespējams pārunāsim, kā ideja studija redz, ko viņi var darīt. Varbūt te jau tā, nu, tie uzreiz visiem vienlaicīgi varbūt ir pagrūti, ja? Bet vajadzētu pastīties, kura tā skola varētu būt, kura nu, tāda pati izrāda lielāka institīva. Ja? Un tad viņi pamēģinātu, un tad viņi varētu lēnām vēst plašumā. Faktiski būtu normāli, tie jūs sadarbotos. Jautājums, ko jūs darat, ko dara skola, jums nevajag pārņemt skolas funkcijas. Ja? Bet to palaist šito lietu. Jo no viņiem es jūtu, ka viņi tā bija tāda nu, skaidra redzama, ka tas ir tāds, zināms, nu, šaurā vieta. Tajā. Un viņiem tur mācīja grāmatas vai tas kaut kas tur ir, bet nu, nu, mācīja grāmatas līdz praksē. Jūs atkal ikdienā jūs nodarbojaties ar praksi, skolotāji to nenodarbos. Līdz ar to no viņiem arī to paprasīt nevarētu. Ja. Nu, lūk, un tad varētu, varbūt tas varētu būt kā kaut kāds papildus virziens, ko mēs te līgumā deleģēšanas varētu ieslēgt. Iespējams, ka tam vajadzētu kaut kādu arī finansējumu, droši vien, ja jau tur vajadzēs cilvēks. Nu, lūk, to šitādi atstrādāt, tas būtu, man liekas, ļoti labs darbs. Kas jau labi ir šobrīd, droši vien, ka vajag vairāk. Ne, es, man nav prie, es tikai no tās sarunas ar tiem skolniekiem, ja tiem vidusskolniekiem bija. Es skaidri, kas iezīmējas pilnīgi, pie tam no dažādām skolām pilnīgi iezīmējas. Ko, kā mēs varētu rīkoties? Jā. Mēs izglītības pārvaldes vadību un izņemsim. Protams, ka jāceviši arī jāiesies, ka viņš jau tos. Jauniešu šobrīd izņemt. Jā, jauniešu to mājas. Mēs varam kādu termiņu noteikti, ja principā tas bija arī tikai es labprāt strādāt, un arī izšķiet, tas ir tāds ilgtermiņā, lai mēs daudz lielāku to... Nu, kad mēs varētu šito paklausīties virzienu? Varbūt ceturksnis, kad tas būs pēc 3 mēnešiem, mēs klausīsimies ceturksni rezultātus. Jā, tad mēs arī sagatavosim tālāk. Nu, tad mēs atzīmējam, ja, ka mēs to, šitas ir kā sastāvdaļa tam ziņojumam pēc trešā ceturkšņa beigām. Un tad padomājam arī pierējais, kā mēs to līgumu atainojam, ja? Tā, kolēģi? Jā. Labi. Kas vēl? Jā, nu, un, jā, un tad tie divi virzieni man likās ļoti interesanti. To sensors un tas bērni rotaļas un tie pilns izstrādājumi. A ko mēs vēl varam viņiem palīdzēt? Faktiski, daudz kas atbrīgs no viņa paša iniciatīvas. Viņi darbosies, ja viņiem ir jautājumi, viņi vēršās un mēs palīdzam. Tā, kad uzspies kaut ko no malas, vai es domāju, ka tas nav vajadzības faktiski. Nē, es nepieminēju vārdu uzspies. Nē, bet jautājums jūs jau te pieminētu vairāk kārtā. Daudz kas atbrīgs no tā, vai viņiem izdodas veiksmīgs starts uz kādiem atbalsta programām. Neizdodas tā kā tur jautājums par sadarbību biznesa inkubatoru jaunajām programām. Es taisnu par to runāju, jā. Tas nepaliek jūsu līmenī, saprot? Jā? Nu, konkrēti par tiem jauniešiem ar augstu sensoru, viņi ir Maličī, trešā kursa augstu studenti, turpinās studēt maģistratūrā, Ventspils augstskolā, bet skaidrs, ka viņam nav naudas, lai realizēt prototipu. Viņi uztaisījuši, samaksājuši 200 eiro, bet nav naudas tā kā attīstīt šo produktu. No šobrīd viņa plāno kampaņu, ir tāda platforma, saucās Indiegogo, kur var tā kā nopublicēt savu video vai produkta ideju un savākt naudiņu, lai ražotu tālu. Viņa tā kā šo kampaņu īstenos par saviem līdzekļiem. Galvenā problēma joprojām nav tas biznesa inkubācijas programmas. Daudz ir klienti, tad ideja studijas klienti gaida, kad beidzot Ventspilī šī programma tiks klāstā. Nu, septembrī jums sāksies. Vadītājs ir apstiprināts. Sāksies reāli darbība. Piebilst, tad Rīgas tieši pašvaldība šobrīd izsludinājusi IKT pilotprojektu programmu. Tas ir pašvaldībai. Tas ir IKT.
Bet nu, šeit sasaista ar šo jau kaut kādu sasaista varētu būt. Tāpēc, nu, tā ir opcija, kur viņiem ir startēt. Mēs ikādējumā mums ir pirmais uzsaukums uz atbalstu, uz reālu finansiālu atbalstu. Tas nav konsultācijas tikai. Tā kā, ja jums kādi tur ir, tad viņiem vajag nenogulēt. Mums ir vairākas idejas, kas tieši gaida kaut kādu atbalstu pašvaldības un okupācijas. Jā. Un inkubācija, jā. Nu, diemžēl valsts to situāciju pamaiņa. Ekonomijas ministrija ļoti švaki nošvacējusi. Divu gadu garumā, nu, cerams, ka aizies inkubācijā. Ir milzīgs pārrāms. Jā, neviens ne par ko neatrūkot, bet tas, nu, lai. Es arī varu nopmaināt par pārējām divām idejām, kas jā, nu. Par tām bērnu rotaļlietām, tur ir kāda diena prototīvu startups, kur skaidrs, kā viņu ražot, kas ir izaivēlēt piegādātāji. Tagad šobrīd par saviem līdzekļiem uzņēmums testē un veiks arī to certifikāciju, lai tas ir bērniem droši. Viņam būs vajadzīgs atbalsts no inkubātora tieši uz mārketinga aktivitātēm, iešanai tirgu. Faktiski tas arī loģiski saies kopā to laika grafiku. Tas ir viens no tām filci izstrādājumiem. Tur savukārt galvenais mērķis šobrīd ir notestēt savu recesiju veikalu, kas ir izveidots viņiem, vai viņš vispār iet kā produkts. Nu, ja neiet, tad jau kā cits produkts. Ja ies, tad iespējams vajadzēs papildus atbalstu. Reālā veikalā, ja? Jā. Tā kā Amazonā, eBayā, recesija tieši ar dizainu produktiem. Nu, pēc trim nedēļiem pastāstīsim, pēc trim mēnešiem pastāstīsim. Tā, vēl kas? Nav? Labi, paldies, turpinu tāds. Paldies, paldies, valsts regulāti. Esam ļoti skeptiski, ka valsts iespēja. Ļoti skeptiski. Labu dienu. Mēs augsto tehnoloģiju parku, idejas studijas vadītāji. Un mums rādās doma, ka varbūt varētu pastrādāt ar izglītības pārvaldu un ar skolām, ka viņi varētu būt, pēc cik praksē nodarbojas taisnīt ar uzņēmēju, ideju, attīstību un atbalstu. Kad tas, ko mēs tikāmies ar tiem jauniešu tajā mājā, tur bija tas tā masveidā, ka tur viņiem tas pietrūks. Ka viņus varētu integrēt šitā vietā, lai viņi palīdz skolē. Labi, nu tiek tur, tā mēs esam ar mieru, un tas ļoti vajadzīgs arī, kā mēs runājam, tur arī sākt arī to sadarbību ar Čilmentu, tad būtu jāpraktiski, ka šeit pat uz Ventspils, nu, pirmēr. Ka paklausīties pēc trimēnešiem, kā tur gājas. Labi, jā, bet ir mēs tā ideja tur, kā viņi to saprotu. Nē, stop. Dēļ jūs kopā jāšanas, jāpašanas. Es nepašanas. Jā. Jo redz, viņi praksē nodarbojas, un mēs tā kā prasam no skolas, bet skola jau praksē nenodarbojas ar tiem jautājumiem. Tur tāda teorija, nu, ko tu no tiem skolotājiem daudz paņemši šajā ziņā, jā? Es saprotu, tā kā. Jā, viņi praksē strādā, viņi varētu varbūt savu kapacitāti palielināt, un tad cieši darboties ar skolu. Tam būtu labums mums. Varbūt, protams, ne uzreiz, bet kopumā. Tā, labi. Tā vakar skola mums neatdzīga. Tā, lūdzu. Par pedagogu darba samaksu no 2016. Gada 1. septembra sporta skolā Spars un mākslas skolā. Jā, mēs iepriekšējās domas komisijas sēdē skatījāmies par darba algas izmaiņām no 1. septembra. Šī reforma skar vispār izglītību, interešu izglītību un arī pirmsskolas izglītības iestādes. Un šī reforma paredz, ka pārējām iestādēm, tas ir profesionālās orientācijas iestādēm, reāli tas mums ir sporta skolē un arī mācas skolē. Šī reforma ir vēl kas paaugstinājums, nu, cik tur tas paaugstinājums, cik sāksies tikai no nākošā gada janvāra.
Un par cik mūsu skolās, vispār izglītošu skolu pedagogiem, ja skolotiem būtu pareizāk, no 1. septembra no vidēja apmēram pieaugs par 60% mēru dotācijas apjoms. Tad mums tāds lūgums, un arī šodien sportas skolas un mācu skolas administrācijas vadīt iesniegums, lūgums arī šajās 4 mēnešos, arī palūkt, lai viņiem arī šo pedagogu, gan mācu skolā, gan arī sportas skolā šajās 4 mēnešos varētu palielināt par 6% visiem pedagogiem. Un tas darbs. Tad tas vienādā mērā attiekos gan uz sportskolas pats, gan mākskolu, tad to pārām no 1. septembra šī gada līdz nākošā gada 1. janvāra, jo pēc tam valsts. Jā. Lai nav tā, tad sportskolās pats un mākskolā nepalielinās darba, pedagoga darba alda, bet vispār skolās un bērndārzos, pavisam noliec bērndārzos arī, un tad iznāk vienīgie tādi apbižotie. Tā? Jā. Jā. Un tam kopā vajag 12 tūkstoši, jā? Jā. Jā. Un naudi ir no rezervēm? Jā, mums ir rezervēts budžetā šim gadam. Un ko direktors saka? Citas aktuāli, ja jūs iztiksiet? Ziniet, kā ir? Tā, ja tev tas ir aktuāli, tad tas ir izgājis tautā. Tad, kad man tautā nebija izgājis, tad mēs teiktu, ka droši vien, ka tos 4 mēneši arī, nu tā, neizturēt. Nu, nē, tas nebūtu pareizi, man liekas. Vai nebūs cik to, ar tas attiecas? Mūsu skola kaut kādiem 48. Mums ir arī 6. Nu, mums ir līdzi. Tā nu jā, bet nu jau 6. Tā nu jā, kopā arī skolā. 10. Jā, bet nevis 6. Bet vienāk, 12 cilvēki. Jā. Nu, lūdzu, kolēģi, jautājumi? Nu, droši vien, ka būtu pareizi, ja mēs to vajag atgādāt. Mums ir pareizi. Jā. Pareizi, ja mēs tā varētu. Vidzi? Mēs atbalst, jā. Jā, visi atbalst, jā. Labi, un tā varat pateikt, ka no 1. septembra būs, jā. Jā, ko daudz jau tur ir? Jā, mums nav, tu ir kaut kāds arī. Taisnīgi. Taisnīgi, jā. Pareizi, jā? Jā, būt. Jā, paldies. Paldies uz redzēšanos. Redzēšanos.